Pasaules pludmales volejbolā šobrīd ir klusums oficiālajā kalendārā. Mūsu Aleksandrs Samoilovs kopā ar Mārtiņu Pļaviņu atkal spēlē komerc turnīros, bet daudz citi trenējas tepat Latvijā divreiz dienā Samoilova veterāna Genādijs Samoilova vadībā, un tur šodien treniņā pabieri Andris Auziņš. Latvijas pludmales volejbola spēlētājiem un treneriem ir ambīcijas uz Tokijas olimpiādes spēlēm doties ar diviem vīru un vienu dāmu duetu. Jau oktobrī ar turnīriem Ķīnā un ASV kvalifikācija Tokijai ir sākusies. Svarīgāko turnīru ir ļoti daudz, gan šogad, gan arī nākamgad. Režīms diezgan, jo tas kalendārs tiek atjaunots, nezinu, tik pēdējā mirklī, un daudz jau ir saplānojuši savu it kā grafiku, bet tas atkal nomainās. Jo sākumā Hāga bija paredzēts, ka būs trīs zvaigznes, uz kuru mēs nebūtu braukuši, un beigās ieliek četras. Tā kā tas arī bišķi visu nostāda tādā, jābūt visu laiku čemodāniem. Genādijs Samoilovs par nākotni Tokijas spēlēm domā jau šobrīd. Trenerim ir plāns izveidot augumā ļoti jaudīgu duetu. Mihails Samoilovs nu spēlē kopā ar klasiskā volejbola spēlētāju Matīsu Gabdūļinu. Nekā tāda konkrēta piedāvājuma nebija uz ārzemē un pašam ar tā. Gribas pamēģināt kaut ko citu. Ja cilvēks no laukuma sāk strādāt, tad viss būs kārtībā. No dodības viņam vispār ideāls 206 leciens galva ir. Tā ir ļoti svarīgi man, kā cilvēkam ir galva. Ne tikai leciens, bet galva arī. Šonadēļ kopīgi treniņi abiem diviem divmetriniekiem gan izpaliek, jo Mihails saķēris rudens vīrusu. Bet Matīs turpina pielāgoties tieši pludmales volejbola specifikai. Skatījos tavā spēles stilā, un lielākās problēmas četras servu uzņemšanā tev, ne? Nu jā, pagaidām man. Es kā zālē nesu servu uzņēmējis bijis, un tā jau nav it kā problēma. Vienkārši jākoncentrējās ļoti daudz uz to uzņemšanu. Es domāju, ka vīrišu volejbola pārādas vēl viena komanda, par kuru pēc 3-4 gadiem visi būs runāt kā par Sašu un par Jāni. Varbūt tā es pārlieku, bet es tā domāju, ka būs. Ja viņi turpinās strādāt tieši tādā, kāda viņi tagad ar tādu attieksmi, tad viss būs kārtībā. Uz nākamo turnīru Ķīnā dosies Pļaviņš Toč. Anastasija Kravčēnikai viņas pārniec Tīna Graudiņa pievienosies īspirms turnīra sākuma, bet Aleksandram Samoilovam jāgaida, kad plecu traumu izārstēs viņa pārnieks Jānis Šmēdiņš.